Daugavpilī pilsētas svētkos muzikālo daļu ierast noslēgt ar mūziķi, kas dziet un no skatuves sanākušos uzrunā krievu valodā. Šogad tā bija ukraiņu dziedātāja Svetlana Loboda. Vēl pirms svētki bija oficiāli sākušies no citas skatuves ar video starpniecību daugavpiliešus uzrunāja krievu komiķis Denis Dorohovs. Kā vēsta Igaunijas mēdijs, viņš uzstājies arī okupētajā Donbasā. Komiķis piedalījās pasākumā, kas notika uz Daugavpils teātra skatuves. Tur gan skaidro, ka zāli tikai izīrējuši, pasākuma organizators ir biedrība Joku līga. Man tādas informācijas nav, ka viņš atbalsta Krievijas agresiju pret Ukrainu. Es nekur neredzēju tādus materiālus, es nevienu reizi no viņa nedzirdēju tādu informāciju. Varbūt, nu, man kaut kas pateica tur, kaut kāds bija sižēts pirmajā kanāla, bet es jau ļoti sen godīgi neskatos pirmo kanālu. Pasākuma organizators apgalvo, ka ja pārliecināsies, ka komiķis atbalsta Krievijas agresiju, biedrība gatava atvainoties. Ārlietu ministrija atgādina, ka pasākuma organizatoriem ir jāpārliecinās, vai uzaicinātie mākslinieki nerada reputācijas vai sankciju riskus. Aleksandrs Komarovs ikdienā ir arī aktieris Daugavpils teātrī, kā arī strādā ar jauniešiem pašvaldības iestādē. Teātris tikko pateicis, nu, ņemot vērā šo negatīvo rezonanci, viņi vairs šai biedrībai visdrīzāk neizīrēs telpas. Kā pašvaldība ar šo biedrību turpinās sadarboties? Nu, man līdz šim kā pārvaldē bija viens organizēts kopējs pasākums ar biedrību, nekādu pretenziju nebija. Biedrība nezinu, ja viņi vēl paši vēlēs organizēt kaut kādu pasākumu, tad arī vērtēsim. Savu gandarījumu par Daugavpils svētkiem sociālajos tīklos neslēpi no saskaņas saraksta domē ievēlētais deputāts Mihails Lavrenovs. Kādā ierakstā viņš raksta ļaužu uz Rīgas ielas tik daudz kā padomju laikos. Klāt šim ierakstam redzams simbols – sirpis ar āmuru. Manuprāt, jums ir nepareiza informācija. Zīmeti, kura pirmata manam postiņam, ja? Izskatas pavisam savādāk. Vēl deputāts dalās arī ar video, kurā autobusa pasažieri dzied karu slavinošu dziesmu. Valsts policija apliecina, ka arī viņu rīcībā ir šis Daugavpilī pēc svētku salūta uzņemts video. Skaidrojot apstākļus, uzsākts administratīvais process. Vēl pēc pilsētas svinībām par citu faktu uzsākts krimināla process. Šajā pat datumā no rīta vienā no parkiem tika konstatēti, uzzīmēti vairāki militārās agresijas slavinošu simboli. Valsts drošības dienestā norāda, ka arī deputāta Lavrenova aktivitātes jāvērtē valsts policijai. Valsts drošības dienesta vērtējumā Daugavpils domes deputātam vajadzētu rūpīgāk pārdomāt savas publiskās izpausmes, jo šāda veida darbības neveicina Latvijas sabiedrības starpētnisko saliedētību. Viņš jau iepriekš nonācis dienesta redzeslokā. Dinieja Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.